Iedomājieties, ka jums ir dota iespēja atgriezties pavisam citā laikmetā. Noteikti ik viens no mums par to ir domājis. Un man ir bijusi tāda iespēja, ka tu nokļūsti vidē, kur šķiet nekas nav mainījies pēdējos 100 gadus. Mani sauc Kaspars, un man ir sanācis nokļūt tādā negaidītā piedzīvojumā, kas noteikti ir kļuvis par tādu vienu no svarīgākajiem manas dzīves notikumiem līdz šim. Un es domāju, arī pēc daudziem gadiem es arī varēšu joprojām to apstiprināt. Piedzīvojums ir saistīts ar kultūras mantojumu glābšanu. Bērnībā, kopš laika, kad es sevi atceros, mana visa vide veidojās saistībā ar vēsturi. Protams, tas ir pateicoties manu vecāku interesēju un dotajām iespējām. Es dzīvoju telpā, kur bija apkārt vēstures priekšmeti. Mēs devāmies ekskursijās, galvenokārt jau pa vietām, kur ir notikuši lieli nozīmīgi vēstures notikumi, vai pilis, vai muižas, vai šī pasaule mani ieskāva apkārt. Par latviešu kultūras unikalitāti mēs jau pašlaik varam redzēt, ka esam spējuši saglabāt unikālas lietas valodā. Piemēram, latviešu un lietuviešu valoda ir viena no vissenākajām un joprojām lietotajām indoeiropiešu valodām. Ļoti senas formas, kādas nav, teiksim, citām Eiropas tautu valodām. Papildus ir uzkrāts milzīgs folkloras materiāls, un arī pūrlādes ar kaut ko ļoti īpaši izceļās. Eiropas tautu kultūra vēsturē pūrlāde ir viens no līgavas statusa un dzimtas simboliem. Tā simbolizē gan garīgo, gan materiālo sievietes bagātību. Priekšmets, kas reprezentē visu viņas dzimtu. Reizē tas ir utilitārs un kaut kādā ziņā arī sakralizēts priekšmets. Pūrlāde Latvijā ir viens no kolorītākajiem etnogrāfiskajiem priekšmetiem. Pūra mēbeles mūsdienās ļauj mums ielūkoties vairāku gadsimtu latviešu zemnieku tēlainajā domāšanā un izpratnē par skaistumu. Tajā laikā, kad Eiropā pūra lāžu tradīcija jau praktiski bija beigusies, industrializācija, pilsētas tipa apģērbs, pavisam, teiksim, cits dzīvesveids, Latvijā joprojām Latvijas laukos pat 20. gadsimta sākumā izgatavoja un kāzās arī lietoja pūra lādes. Un ja mēs tā paskatāmies uz šo pūra lādi 20. gadsimta sākumā un viņu salīdzinām ar pūra lādi, piemēram, 19. gadsimta sākumā vai pat 18. gadsimta beigās, tad mēs redzēsim, ka tās atšķirības dekoratīvajās detaļās nav tik lielas. Tie ir būtībā vairāki gadsimti, kur priekšmets ir iekapsulējies. Šī darba tāda unikalitāte Latvijas mērogā noteikti ir saistīta ar to, ka 8 gadu laikā man ir izdevies apkopot aptuveni 100 lādes. Tas ir tāds ļoti liels vākums, jo Brīdavas muzejā no 1923. gada kopumā ir apkopotas 200 lādes. Latvijas Nacionālajā vēstures muzejā ir 60 lādes. Un es esmu reiķinājis, ka aptuveni 80% no šīm pūra lādēm tās būtu zudušas vai nu tajā brīdī, kad es tās ieguvu, vai nākošā gada laikā. Jo apstākļi ir bijuši tādi, ka pūra lāde ir bijusi iznesta kaut kur ārā, viņa ir kalpojusi par miskasti, viņa ir tikuši sliktas kaut kādas nejēdzīgas lietas, vai kāda ēka ir iegrūvusi, un šī lāde ir vienkārši daļēji jau gruvišos atradusies. Steidzīgs lādes vērotājs, viņš noteikti redzēs, skaists priekšmets, puķis un viss. Būtībā tādi ļoti ātri kairinājumi, kas cilvēkam rodas, vienkārši redzot šos salīdzinoši vienkāršos otējumus, un tas arī ir viss. Manā gadījumā šis priekšmets visbiežāk tā arī ir vienīgā informācija, kas man ir. Jo visbiežāk tas cilvēks, no kā es viņu iegādājos, viņš saka, es neatceros. Tā lāde stāv jau simtiem gadu, man nekad nav bijusi interese par viņu kaut ko uzzināt. Priekš manis lāde kļūst par tādu informācijas avotu,
no kura man ir jādabū pēc iespējas vairāk ziņas. Un man ir arī tāda iespēja. Es viņas varu grozīt, pacelt, izpētīt ar gaismu, ar dažādu apgaismojumu, ar rentgenu. Un visbiežāk arī šajā izpētē es iegūstu pat neticami daudz informācijas, jo lādēs atklājas amatnieka piezīmes, piemēram, kaut kādās neuzkrītošās vietās viņš ir ar zīmoli uzrakstījis savu vārdu, tas ir interesanti, vai arī ļoti bieži zem lādēm viņš ir trenējies vilkt kādu specifisku gleznojumu, lai vienkārši piešautu šo te roku. Pirms kāda laika tika atrasta viena pūrlāde, kur iekšpusē ir vākā bija ar zīmolu uzrakstīts Marijas lāde, 1883. gads, Kaibutu māja. Un šeit jau ir ļoti daudz informācijas. Pirmkārt Marija, otrkārt Marija, kas ir nācis no Kaibutēm. Šīs Kaibutas tika atrastas, tās ir viena no vislielākajām suitu vecsaimniecībām, 100 hektāru zemes. Tad uz pūrlādes bija viņas precība gadā uzrakstīts 1888. gads, bet lādes iekšpusē ar šo zīmolu bija uzrakstīts 1883. gads. Tas visticamāk norāda uz to, ka viņa šo lādi bija šajā 883. gadā dabūjusi. Viņa ir uzrakstījusi, ka tā ir mana lāde, iespējams varbūt, lai nodalītu no māsas lādes, ka tā ir Marijas lāde. Tā kā šī ir mana pasaule. Jo lādes tajā laikā ir neapgleznotas. Tad, kad vēl viņa nav apprecējusies, lāde ir neapgleznota. Un iespējams, viņa ir tieši tāda pati kā vēl 2 vai 3 māsām. Tas ir neticami daudz, ko mēs varam gūt no šī priekšmeta. Arī lāde, ko mēs pētījām ar rentgenu. Ir viena informācija, mēs zinām šīs mājas, no kurienes šī lāde ir nākusi. Mēs redzam, ka ir viens krāsojuma slānis 20. gadsimta sākumā. Mēs ar rentgenu ieraugam pavisam citu ainu. Trīne Jansons no noteiktas vietas, no noteiktas mājas. Mēs izmantojot arhīvu informāciju, šīs baznīcas grāmatas, varam jau atrast reāli cilvēku, kad viņš ir dzimis. Mēs varam noskaidrot, kad viņa ir precējusies, kad viņai ir bērni piedzimuši. Vārds sakot, to pasaka tikai un vienīgi lāde. Kur ir vērtība lāžu daudzumā? Vērtība ir tajā, ka mēs varam, pateicoties šādam lāžu skaitam, mēs varam redzēt kaut kādas likumsakarības. Ja jūs redzēsiet 1 vai 2 šādas lādes, jūs visticamāk šeit likumsakarības nepamanīsiet. Šajā laikā man cilvēki arī ir piedāvājuši, un man ir sanācis atteikties no vismaz 50 lādēm, kuras, diemžēl, ir tikušas sabojātas no šiem iepriekšējiem īpašniekiem. Tas nozīmē, viņi ir slīpējuši ar smilšpapīru vai ir mazgājuši ar kādu grīdas kopšanas līdzekli, un šis oriģinālais, autentiskais krāsojums ir vienkārši nomazgājies nost. Un es saprotu, ka nākotnes pētniekam vai arī, teiksim, arī man, kurš tomēr domā par to, ka nākotnē būtu interesanti izveidot kaut kādu pētījumu, es saprotu, ka šis materiāls vairs ir pārāk maz stāstošs. Manas finansiālās un tādas tehniskās iespējas man liedz paņemt pilnīgi visu, ko es vien redzu. Man ir jāpieiet ar tādu jau profesionāļa skatu punktu. Man šajās lādēs, ko es ņemu, ir jāierauga kaut kāda ļoti specifiska, ļoti nozīmīga detaļa. Tur ir kaut kāda dekoratīva lietiņa vai kaut kāds citādāks tas gleznojums, kas ir ļoti būtisks. Un līdz ar to katra lāde, kas tiek paņemta, viņa tiek paņemta kāda iemesla dēļ. Un man gribētos arī izdot grāmatu par noteiktu kopienu pūra lāžu tradīciju. Un laikam ejot, es saprotu, ka tas ir tiešām mans,
un redzot to, ka kaut kur iet kaut kas tāds no kultūras mantojuma bojā, ka tas tiek degradēts, es sevī atpazīstu šo sajūtu, ka kaut kas tiek no manis paša atņemts. Jo tā ir tā vide, kas ir tevi formējusi. Un līdz ar to, ja tas tiek zaudēts, tātad kaut kas no tevis tiek atņemts.